Labdien visiem, kas mani skatās. Un šodien nolēmu ierakstīt īsu video, ja mūsu online akadēmijā tieši par dubulta autentitātoru, kurš ir vajadzīgs. Es pat uzskatu, ka noteikti vajadzīgs maksājuma sistēmām, ja mēs tādas izmantojam norēķinoties internetā. Tas noteikti nodrošinās mūsu tātad mūsu naudas drošību, lai neviens hakers vai kaut kāds gudrs cilvēks, kas māk tātad izmantot tojot jūsu tātad informāciju iegūto, kurš var tātad lietot jūsu tātad interneta makus vai dažādas maksājuma sistēmas, ja. Un tieši tādēļ, jā, ir ļoti izdevīgs šāds te drošības variants, ja, un par to mēs šodien arī parunāsim. Nu, pirmām kārtām tie, kas varbūt nezina, ja, gribu teikt, ka tātad runa būs par mūsu tātad jaunās platformas darbību, Gift Pool, ja. Šī platforma tika izveidota ar mērķi, lai varētu ikviens šeit saņemt tātad finansējumu sociālas dāvanas. Un šeit noteikti nebūs nekādu noteikumu, ja? Tātad nebūs nekādas obligātas lietas, kas jums ir jāizdara, jums ir vienkārši jānoreģistrējās un jānosūta dāvana cilvēkam, kuru jums iedos algoritms. Tiklīdz jūs būsiet savu dāvanu nosūtījuši, tā arī algoritms pēc kāda laika piemeklēs jums trīs dāvinātājus. Un tādā veidā jūs varēsiet stāvēt rindās, dažādās rindās un saņemt šīs dāvanas. Savukārt cilvēkiem, kuri tātad arī uzaicinās pievienoties šai platformai, ja, par tiem arī ir padomāts, un tiem tātad kopiena ir paredzējusi ļoti labus bonusus, ja, bet par to citā video. Tātad šodien runāsim tieši, kā savienot Twilio Auth, ja, tas ir tas dubultais autentitātors ar Binance's maksājuma sistēmu, ja, jo mēs tagad ļoti daudz izmantojam tieši Binance un paskatīsimies, kā to var izdarīt un savienot. Tātad, ja jūs esat tātad iestājies rindā, Giftpool rindā pēc dāvanām, nu pieņemsim pirmā rinda, mums ir $50 rinda, kur jūs nosūtat vienu dāvanu pa $50, savukārt saņemat pretī trīs dāvanas arī pa $50, ja, sakontaktējoties ar konkrētu cilvēku un tātad 100% saņemot šo dāvanu bez nekādiem starpniekiem, bez trešām personām, jo šeit nav kompānijas, ja jūs gribat atrast kaut kādu reģistrācijas dokumentus vai statu, jūs neatradīsiet, jo saits tiek ir izveidots tikai vienīgi, lai jūs varētu sekot līdzi, kā attīstās šīs te rindas un kur jūs viņās atrodaties tikai ar tādu mērķi. Pārējais viss notiek no cilvēku uz cilvēku. Bet tātad, esam sapratuši, kad ir mazliet problēma, tad, kad jums ir pienācis brīdis un jums ir iedots tātad cilvēks, kuram jums ir jānosūt dāvana un ieejot tātad Binance savā tātad valetā, un izvēloties maksāt, ja, jūs nevarat nobeigt maksājumu, ja jums nav trīs veida aizsardzības līmenis, ja, tātad jums ir jāieraksta trīs dažādi kodi, viens no e-pasta, viens no telefona un viens no šīte autentitātori, ja. Nu, lūk. Tātad viņi ir patiesībā diezgan dažādi. Vispopulārākais ir Google autentitātors un ir Twilio autentitātors, ja. Bet šodien runāsim par Twilio un kāpēc? Tāpēc, ka šo var izmantot tādā veidā, ka jūs izveidojat savu tātad paroli un reģistrējaties arī izmantojot e-pastu un telefonu. Tādā veidā viņu ir viegli atjaunot, ja nu gadījumā jums ir pazudis telefons vai jūs mainat telefonu un jums ir vajadzība atjaunot šo te autentitātoru, tad, protams, šis veids ir daudz vienkāršāks ar Google autentitātoru, tas ir sarežģītāk daudz, ja, atjaunot šo autentitātoru, ja. Nu, lūk, tātad Google, ja jūs meklējat meklētājā, viņš izskatās šādi, ja, un savukārt Twilio ir šāds, man viņš ir, tāpēc man viņš vairs ir tikai jāatver, viņš vairs man nav jāielādē telefonā, un es atradu, ka šo arī var uzstādīt brauzerī, tātad datorā, vienkārši ielādējot, atverot, tātad
Googles to veikalu, jūs varat ielādēt arī datorā šādu aplikāciju un izmantot šo te sistēmu arī caur jūsu datoru. Bet princips ir pilnīgi vienāds. Nu, tātad šodien iesim cauri tieši šim te veidam. Nu, tātad es te parādīšu arī, kā to var atrast datorā, ierakstīt tātad savā browserī šo te autentifikatoru, un jūs viņu varat atvērt un reģistrēties viņā. Un tieši tāpat telefonā ierakstot kādā no jūsu veikaliem, vai nu tas ir Apple, Abolam, tad Apple veikals, vai nu Google Play, ja, vai nu kāds cits, ko jūs izmantojat aplikācijām, ierakstot tur tātad šos autentifikatoru meklētājā, jums tiks iedot vairāk veidi, ko jūs varat ielādēt savā telefonā. Nu, tātad pirmām kārtām jums ir jāuzrāda savs e-pasts, tad, kad jūs varat vaļā savu kontu. Es atvainojos. Un otrs, kas jums ir jāuzrāda telefona numurs. Ja? Jāizvēlās tātad valsts un jāieraksta savs telefons. Un savukārt jānospiež, kādā veidā jūs gribat saņemt tātad šo kodu. Jūs varat izvēlēties, vai nu jums zvana, vai nu jums tātad atsūta īsiņa. Es parasti vēlos īsiņu, tas ir daudz vienkāršāk. Un sagaidot tātad savu īsiņu, ierakstiet kodu, un tādā veidā jūs arī esat reģistrēts. Pēc tam, protams, jūs varat ieiet uzstatījumos un izveidot savu tātad paroli, lai jūs varat arī no viņa iziet un arī ieiet vajadzības gadījumā, ja tas ir nepieciešams. Es telefonā viņu turu visu laiku atvērt, tas man ir ļoti ērti, jo tad es varu lietot viņu jebkurā brīdī. Bet, nu, vai mazums, ja vajag, tad jūs ieejot tātad šeit savā profilā, varat viņu ar paroli viņā ielogoties, ja? Nu, lūk. Nu jā, tā tas izskatās. Jūs izveidojat paroli, divas reizes ierakstat, apstiprināt, bet tikai pierakstiet sev, lai jūs viņu varat atcerēties. Tālāk viņš jums prasa tātad šādu iespēju, kad jūs varat tātad nofotografēt un pievienot savas maksājuma sistēmas vai arī kaut kādas websites, kas ir vajadzīgs, ja, un uzstādīt šo te tātad aizsardzības sistēmu, savienojot ar konkrēto tātad sistēmu, kura jums ir vajadzīga. Nu, tātad mums ir dotā momentā vajadzīgs savienot tātad ar mūsu tā saucamo Binance kontu, ja, un ejot Binance iekšā, uzspiežot uz savu profila, mēs meklējam, kur ir security vai aizsardzība latviski, ja, un skatāmies, tad mēs redzam, kas mums te ir izveidots. Būtībā šeit ir jābūt trīs veida tātad aizsardzībai. Un šeit jūs varat redzēt Binance Google autentifikators. Ja? Es viņu esmu jau pievienojis, tātad te ir zaļš, tātad redzams, ka tas ir izdarīts. Un tad, kad jūs gribat viņus savienot abus kopā, jo ja jums viņi nebūs savienot kopā, jūs nevarēsiet izdarīt nevienu maksājumu. Viņš vienkārši neģenerēs jums šo kodu un Binance nepieņems šo kodu. Tad, protams, redzat, šeit pirmais ir ielādēt aplikāciju. Ja jūs to esat izdarījuši, tad jūs noskanējat kodu. Ja nu neizdodas kaut kādu iemeslu pēc noskanēt, jums zem koda ir arī tāda gara atslēga, kuru jūs varat ierakstīt ar roku. Viņš ļauj izvēlēties vai nu skenēt, vai nu ierakstīt. Tālāk izējam visus tātad soļus, ko prasa mums aizpildīt. Tur vienkārši informācijas jāieraksta. Un šeit tātad izējam visus soļus. Un piektajā jau mums ir tātad pabeigta šī te savienošana. Un viņš rāda, ka šī sistēma ir pieejama. Ja? Tātad šis te zaļais ir jādabū, lai jūs redzētu, kad jums ir tātad tad visi tātad šie veidi aktīvi. Ja? Nu, lūk, tātad man ir arī, man pirmā bija pievienota tātad AX, tātad birža, un te jau jūs varat redzēt, ka man ir savienots tātad šis autentifikators ar vienu no biržām. Bet lai es pievienotu nākošo, es spiežu šeit plusiņu, ja? Un tādā veidā pievienoju klāt nākošo. Un ja jums ir vajadzīgs šis te
trešā aizsardzība, tad neviens cilvēks nevarēs izmantot jūsu maksājuma sistēmu un izskaitīt ārā naudu, jo šīs te vienmēr būs jūsu kabatā, jūsu telefonā, un bez šiem te sešiem cipariem nekāds darījums nevar notikt. Un tam ir jānotiek 30 sekundēs. Tātad, ja jūs atverat un jums ir tikai, nu redzat, šeit jau 25 ir pagājuši, tad labāk pagaidat, kamēr atskaits sākās no 1 un tad droši rakstat iekšā un jūs paspēsiet visu izdarīt. Nu tā, tad, kad es esmu pievienojis Binance, tad lūk, jūs redzat, ja, šeit ir jau parādījusies otra maksājuma sistēma, un tā jūs varat pievienot pilnīgi visas maksājuma sistēmas un izmantot tad, kad jums tas ir nepieciešams. Nospiežot uz konkrētās maksājuma sistēmas, šis te autentitātors veic šo te ģenerē šo kodu konkrētai tātad sistēmai, kura mums ir savienota ar šo autentitātoru. Tas ir ļoti vienkārši un patiesībā ļoti ērti. Nu, lūk, šeit jūs varat redzēt, ja jūs ieiet savā tajā sadaļā aizsardzība jeb security, tad jums tātad šeit ir redzams, ka tātad ir divu faktoru autentitātors, un tad jums ir tātad obligāti bijis jānospiež, ka jūs saņemat uz e-pastu kodu, ierakstot šeit, tātad jūs viņus savienojat, telefonu numuru, jā, jūs viņus varat arī redzat šeit mainīt, ja jums ir nepieciešams, jebkurā brīdī, un atkal saglabāt, jā. Un tad, tātad pēdējais, kas mums ir nepieciešams, lai veiktu maksājumu, ir šis te autentitātors. Tātad vienmēr pārbaudiet, pirms jūs ejat rindā, vai jums ir šeit visi trīs pievienoti, lai nebūtu pēc tam pārsteiguma un stresa. Nu, lūk, un arī tad, kad jūs veicat maksājumu, kad jūs esat nonācis līdz šiem te nu, kodiem, No es iesaku pirmām kārtām, es pati izvēlos pa priekšu, tātad tas ir e-pastu, atnāk uz e-pastu kods, ierakstam, jā, tad atnāk uz telefonu, ierakstam, ieklikšķinām jau tātad šos, tas, ka mums vajadzīgs no šīte autentitātora, jā, un tad ejam uz telefonu, veram vaļā un ierakstam ātri šos sešus ciparus un tad parādās aktīvs apakšā šis te dzeltenais lodziņš, lai jūs varētu pabeigt maksājumu. Tad, kad jūs viņu esat nospieduši, ja visi kodi ir ierakstīti pareizi, tad Binance jums rāda, ka tātad darījums ir noticis, redzat, ja? Jums tikai jānospiež complete, ka tātad ir pabeigts, ja? Un ja nu gadījumā kāds no kodiem nav pareizs, tad viņš jūs tālāk arī nelaiž. Jums ir jāskatās, kur jūs esat kļūdījušies. Lūk, tik vienkārši. Vēl pateikšu tātad par šīm te lietām, kas mums ir nepieciešams, tātad mūsu dāvanu rindās. Ja? Pirmām kārtām, kad jūs pabeidzat maksājumu, tad lūdzu nofotografēt tieši šo te bez jūsu konta īstenībā labāk, ja, šo te maksājumu uzdevumu, varētu arī kaut ko te padzēst ārā, nu vai mazums, ja, ja kam nepatīk, ja, atsākt kaut kādus ciparus, un tā tad aizsūtīt šim cilvēkam, kuram jūs sūta dāvanu, lai viņš varētu pārliecināties, ka jūs esat nosūtījis. Tātad, lūk, te var redzēt adresi, te var redzēt arī tātad troni ķēdi, ja, vai viņa ir tiešām pareizā, un tādā veidā mēs redzam. Savukārt, ja nu kaut kādu iemeslu pēc ir paskrēstas garām, un jums vajag aizsūtīt, un tad jāatrod, tad atkal ejiet iekšā savā tātad makā caur profilu uz Fiatu, ja, Un tad skatoties uz konkrēto maksājumu, aiz te sānā ir tāda bultiņa, nospiežot uz šīs bultiņas, Binance jums parāda, ka tātad ir trijos soļos jūs esat veikuši savu tātad šo te maksājumu, un te ir pat laiks, cikos tas ir pabeigts, šis maksājums. Un šeit jūs redzat, tātad maksājums ir pabeigts tādā un tādā datumā, tikos un tikos, un cik tas ir, tātad USDT, spot wallet, un cik ir aizsūtīts. Un te arī jūs varat pabraukāt uz augšu leju, paskatīties, kas tur vēl par informācijām. Nu, lūk. Tas bija tas, ko es gribēju jums šodien pastāstīt, lai būtu daudz mazliet vieglāk, ja, jo
Nu, tas ir jāpārbauda, tas ir jāsavieno, un reizēm tas izliekas ļoti sarežģīti, bet patiesībā tas nemaz nav tik sarežģīti. Es tiešām no sirds novēlu, lai mums visiem izdodas, lai visi saņemam dāvanas. Paldies visiem, kas klausījāties. Ja ir vajadzīga kāda informācija, noteikti sakontaktēties ar cilvēku, kurš jums ir iedevis pirmo informāciju, ja kurš ir nosūtījis varbūt šo video vai citu video, ja jums ir kādas neskaidrības. Tad vislabāk to var uzzināt mūsu Telegram grupās, gan oficiālajās, gan arī kas mums ir katram savas. Ja? Un lai jūs pievienojat šajās grupās, tā jūs varēsiet sekot līdz visiem jaunumiem, visiem atjauninājumiem un tātad piedalīties mūsu dāvināšanas kopienā. Ja? Visu jums jauku un līdz nākošajiem video. Tā, tā!